prebieniamo avanti del nome. Yeah.
Ovo je sada, firma je sastavljena, bila okuma. Yes, boy!
Šaudēs. Viņš man ir krieviem, man ir 35% šaudas kāja. Un tie visu laiku nepaspēja viņam. Ja nuguļēja, tad jau bija bloks out. Ne, jau nav citu variantu, jo tikai 4 laukumi. Tiems kaut kāds jau skutē augšu. Ā, sildošos tad skutē. Sēdi, es kājām!
darbu no darba. Jā, jo ja pats vēl pretinieks un izspēlē kaut ko, viņš vēl guļ. Bet slāb, viņš izliekās līdz maksimumā, viņš ir čortēji. Yes, it's not.
Ja vēl viens čekos, tad es trešais.
ar pusmetriem, kur vērts ir brīvi. Yes, sir.
tās laizes līmenis.
dabūju. Bet slīpais aizstājas cietiņiem, slīpo aizstājas cietiņiem. O, kad ir? Vēl jūs tas aizmet keponu? Pēc. Thank you.
Ah, ura! Thank you.
Поэтому поддерживаем завтра.